krīt mums viss apkārt. Bērniem smieklī prieki skan, klāt ir pēdējā šīs gada dienās. Jautrus svētkus tev un man. Laiks ir svinēt, un bēdas aizmirst. Skumjā mājās neienākt. Pārsteigumus mīļus skūstus dāvāt. Dziedāt ejot, laiks ir sākt. Kad šovakar es redzēšu tevi, mums laiku pietiekšies, vārdus tos es beidzot teikšu, pirms vēl sveicis visi kopā. Atkal esam vecās dziesmas, labi skan. Kaut nu tā kā šājos jaugad svētkos, būtu vienmēr tev un man. Priecīgs Ziemassvētkus un laimīgi jauno gadu! Lai panākumiem bagāts jaunais gads!